Kad viņa parādījās uz skatuves, viss cits izgaisa. Lielās un mazās lomās viņa spēja būt tik krāsaini izcila un dažādi skaista, kā reti kur aktrise. Šodien aizvēries Lilitas Ozoliņas mūža skatuves priekšskars. Viņa vienmēr paliks Marta, Vija, Slinkā Anne, viņa vienmēr būs Indrāna māte, Ārija un Mēdeja. Talants un spēks, kas jau pusgadsimtu piederēja Dailes teātrim. Stāsta Anda Boša. Smalka un emocionāli dziļa, arī skarba un tieša. Lilita Ozoliņa neliekuļoja, ne uz skatuves, ne dzīvē. Teātris bija viņas dzīve, izsapņotu, bet nenospēlētu lomu vēl daudz. Kādas lomas neesmu nospēlējusi ļoti daudz. Ļoti daudz, jo sapņots jau ir pa visu kaut ko. Bet es domāju, tas viss ir normāli. Un atstāstīt visas sapņu lomas, nu diez vai. Nezinu, vai tas ir vajadzīgs. Man bail no spoguļiem. Ar gadiem sāc vaidīties no spoguļiem. Bet ja esi aktrise, spogulīt, sapi man, tā. Dzimusi 1947. Gada novembrī, Dailes teātrī Lilita Ozoliņa ienāca 21 gada vecumā. Pirmās lomas viņa saņēma 1967. Gadā gan teātrī, gan kino, kur filmējās pie sava pasniedzēja un režisora Aloisa Brenča filmā, kad lietus un vējas sitas logā. Savukārt, laikam lielāko skatītāju mīlestību aktrise saņēma, kad 1981. Gadā televīzijas ekrānos nonāca daudz sēriju mākslas filma Ilgais ceļš kāpās. Artur! Par viņas pēdējām lielajām lomām kļuva divi mātes tēli – Henriete Iskariote izrādē pusnakts šovs ar Jūdu Iskariotu un titulloma Floriana Zellera Lugas māte iestudējumā. Šī izrāde pierāda arī to, ka mūsu dažādu paaudžu aktieros ir ļoti daudz talantu un vēl neatklātu rezervu, jo, teiks, Lilitas Ozoliņas šis darbs ir vienkārši izcils. Iedzer miegasaus. Tas palīdzēs. Dišciltīgs skaistums un inteliģence katrā lomā. Tāda bija Lilita Ozoliņa. Ja man būtu tāda iespēja dzīvi sākt no sākuma, tad es nekad nebūtu aktris, tāpēc, ka es zinu, ko nozīmē šī profesija. Un vienlaikus ir divas rindas no šīs izrādes Mēdeja. Tā ir man vienīgā dzīve un citas nav. Un tur, lūk, ir tas paradoks.